Aicinām saņemt 3 zvaigžņu balvu sportā Rīgas 49. vidusskolas sporta skolotāju Ivetu Cauni. Jau 23 gadus madoniete Iveta Caune ir feinākā Rīgas 49. vidusskolas un visas Latvijas sporta skolotāja. Enerģiska, jautra, prasīga un vienmēr gatava palīdzēt. Vakar man ir patiesi lepnums būt tik jaudīgā kompānijā. Saņemot uzaicinājumu ierasties šo pasākumu, ja godīgi man tāds nenoslēpts satraukums pārņēma. Man nācās parunāt ar tādu gudru cilvēku, lai bišķi nomierinātos. Tā vienu vakaru es apsēdos un sāku skaļi sevi runāt. Un jautāju pat sev, Ivet, vai tu spēji saliekot pa plauktiņiem, saprast, kas ir tas, kas tev ir palīdzējis, kas tev ir virzījis un kas tev ir veidojis tādu, lai tu vari strādāt tā, kā tu strādā un tiec pamanīt. Jā, atbilde pavisam vienkārši. Man vienmēr ir bijušas svarīgas 3 lietas. Pirmais, tas ir kustība. Es jau no mazām dienām, kā sevi atceros, esmu bijis tās bērns, par ko ir teikšu, ak, Dievs, tas taču dzīvais dzīvsudrabs un tā taču ūdens zāle. Un, ziniet, laikam ejot, nekas jau nav mainījies. Arī šobrīd es vados pēc principa, kustība ir dzīvība. Otrais ir cilvēki. Es labāk jūtos cilvēkos, un man patīk pulcēt cilvēkus sev apkārt un loģiski. Skolotāja darbs galīgi nav tas, kur es varu pabūt viena. Es viegli varu atrast kopīgu valodu gandrīz ar katru, pat ja mēs mēdzam runāt dažādās mēlēs. Un visbeidzot, 3. lieta man svarīgas vienmēr bijušas emocijas. Es cenšos un dzīvoju pēc principa akumulēt sev apkārt vairāk pozitīvās enerģijas un emocijas. Likumsakarīgi, ka visi šie 3 principi nav zaudējuši savu vērtību laika gaitā, un tie ir galīgi un galvenie motivatori darbā ar jauniešiem. Es noteikti vēlos pateikties visai savai 49. saimei, saviem jauniešiem, kas vienmēr ir gatavi mesties, lai ko es viņiem piedāvātu. Un mums visiem ir skaidrs, ka kustība tas ir forši, bet emocionālā labbūtība ir vēl svarīgāka. Un tāpēc man ir fantastiski paveicies, un es atkārtošos, man liekas, tādi jaunieši, kādi ir man, nav nevienam, es ļoti atvainojos, bet es tiešām lepojos. Un mums ir fantastiska emocionālā miedarbība, jo šie jaunieši ne tikai smeļās pozitīvās emocijas, bet paldies jums visiem, jo jūs arī dodiet tās man. Un jūsu devums ir tas, jūsu devums ir tas, kas neļauj man izdegt šajā darbā. Noteikti paldies manai fantastiskai skolas vadības komandai ar jūsu sirsnību un profesionalitāti. Mēs visi darbojamies kā tāds labi ieeļots mehānisms, jebkurā jomā. Un kur bez ģimenes? Paldies manai fantastiskai ģimenei par emocijām, par sapratni. Un es ļoti, ļoti atvainojos par mirkļiem, kad jums bija jāuzņemās zibens novadīšanas funkcija, jo ir reizes, kad darbā nevedās tā, kā gribētos, bet jūs vienmēr mani saprotiet. Jūs esat mans atbalsts un mana miera osta. Paldies visiem darītājiem, paldies žūrijai par šo augsto novērtējumu un lai mums visiem fantastisks vakars. Paldies!